Šovasar Dzintaru koncertzālē te jau ikdienu ir gaidāms kāds koncerts vai pasākums, pašmāju un ārzemju viesi, solo koncertu un festivālu. To šodien plašākai sabiedrībai vēstīja koncertzāles vadība un iesaistītie mākslinieki. Sezonas atklāšanas koncerts ar Raimonda Paulu piedalīšanos notiks 3. Jūnijā. Savukārt jūlija vidū tradicionāli Dzintaru koncertzāle kļūst par māju vietu Jūrmalas festivālam. Tā atklāšanas koncertā uz skatuves kāps Baiba Skride un Nacionālais simfoniskais orķestris. Bet viens no gaidītākajiem festivāla notikumiem būs Zigmara Liepiņa operas Parīzes Dievmātes katedrāle koncertu uzvedums. To iestudēs aktrise un režisore Dita Lūriņa. Mums būs Parīzes Dievmātes katedrāle tā, kā viņa šobrīd stāv Parīzē. Stalažās, kaut kur tur dziļi, ieslēpta, bet mēs esam te, tajā būtībā būvlaukumā. Galvenās lomas iestudējumā dziedās Dons un Ilze Grēveles Karaini. Tāpat Jūrmalas festivālā izskanēs trīs pianistu Osokinu koncerts, kurā dzirdēsim vīnas klasiķu darbus, kā arī neiztrūkstoši būs programma Dzimuši Latvijā, kur starp jaunajiem talentiem uzstāsies arī pianists Matīs Žilinskis. Man būs tā iespēja izpildīt divus skaņu darbus, vienu vairāk kā solo māksliniekam ar festivālu orķestri, kā arī man būs duets kopā ar Kseniju Sidorovu. Tas ir liels pagodinājums un tas būs ļoti interesanti, kas tur beigās izvērtīsies. Jūrmalas festivāls noslēgsies 23. Jūlijā ar skaistākajām operu ārijām Aleksandra Antoņenko un draugu izpildījumām. Tāpat Dzintaru koncertzālē gaidām vairāk jau tradicionāli festivāli un koncerti. Laimas Vaikulis, Laima randevū Jūrmala, Summertime aicina Inese Galante, kā arī festivāls Baleta zvaigznes Jūrmalā, kas šeit aizsākās pirms 25 gadiem. Ideja nemainās. Klasiskā baleta pērles virtuozā izpildījumā, līdz šim neredzēti mūsdienu izcilāko pasaules horeogrāfa darbi un mūsu horeogrāfa jaunākie darbi, kā arī fragmenti no mūsu pēdējām izrādēm. Dzintaru koncertzālē gaidām arī vairākas pilktas solo mākslinieku un grupu koncerti. Grammy balvu rekordisti The Manhattan Transfer, Elīna Garanč un draugi, gruzīnu dziedātāji Nino Katamadze, pianisti Richards Klaidermans un Mihails Pļetņevs, kā arī ar atvadu turnējas koncertu leģendārā latviešu grupa Zodiaks. Dzintaru koncertzāles vasaras programma noslēgsies 2. Septembrī ar grupas Rakstu raksti un Simfonieta Rīga koncertu. Jānis Lācis, Rolands Veikša, Latvijas televīzija.